nepieciešams? Sportisti no parastā ikdienas cilvēka atšķiras ar to, ka viņiem ikdienā darot savu darbu, profesionālu sportu, ir jāpatērē daudz lielāka enerģijas porcija nekā jebkuram parastam cilvēkam uz ielas nesportojot. Un līdz ar to viņš patērē arī daudz vairāk enerģijas, kuras ir pēc tam jāatjauno. Un atjaunojot enerģiju, tas nav tā, ka ir tikai jāizdzer kāds enerģijas dzēriens, tas sastāv no daudzām kompleksām lietām. Tādas lietas ir kā ohidrāti, kas atjauno cukuru līmeni organismā, no kur rodas enerģijas. Ir arī produkti, kur sastāvā ir olbaltumvielas, tas ir par pamatu muskuļu šūnām. Liels lodžu laikā tiek zaudēts ļoti daudz minerālu vielas, kur pēc tam ir jāatjauno dažādu dzērienu vai tablešu formā, jo, ja nebūs minerālu vielas, būs nopietnas problēmas ar locītavām, ar saitēm, ar impulsiem, no, kas nāk uz muskuļiem. Bet sportists, es pieņemsim tagad sportos, es pateiktu pilnīgi ne visām šitām lietām. Es vilktu līdz vai tomēr pēc kaut kāda pirmā mēneša nolūst un visu aiziet tālāk? Mēs vienmēr iesakām cilvēkiem, kurus sāk sportot, neko no sākuma nelietot, jo cilvēks kādu laiku pilnīgi noteikti iztiek ar savām iekšējām rezervēm, bet jo slodzes tiek lielāk pacelt, jo vairāk arī ir kaut kas papildus organismam jādod, lai sev savus baterijas iekšējās vienkārši nenosēdinātu. Un tad pilnīgi noteikti es gribētu teikt, ka ir jālieto papildus uzturs paralēli ikdienas ēdienam, jo nu, savādāk mēs vienkārši nevilksim, bet iedomājieties tādu situāciju, lai jūs kārtīgi sportot un kārtīgi būtu enerģija, ka jums, piemēram, lai jūs iegūtu 5 gramu kreatīnu, katru dienu būtu jāpēd 3 kg gaļu vai olbaltumvielu, lai iegūtu pietiekamā daudzumā, būtu vismaz jāpēd 20 olas dienā. Nu, tad jautājums, cik ilgi jūs to spētu darīt un kāds jūs arī izskatītos pēc apjomiem, un tad jūs būtībā būtu tikai tāda pārtiks pārstrādes rūpnīca. Sēna vispār šī lieta ir šādi pulverīši, tabletes, un ja tas ir tomēr kaut kas jauns sportā, 20 gadi, vai tomēr tas sanāk vēsturi? Tā nopietni, cik ir zināms pēc literatūras sportā, tas tika nu, apmēram ap 70. 80. Gadiem tā daudz maz izpētīts un arī iepludināts un apgūts. Kā es varu zināt, pieņemsim, es arī izdomāju, lai basketbola klubs atnāk, kā viņš pārbauda, vai tas ir legāls vai nelegāls, vai nebūs tā, ka būs dopinga pārbauda, tomēr būs? Jā, tas ir ļoti labs jautājums, un sportistiem un daktariem vienmēr izvēloties produkts, ko ņemt savai komandai, ir jājautā antidopinga certifikāti produktiem, kur viņi vēlas iegādāties. Tā ir ļoti būtiska lieta, jo ja šiem produktiem šie certifikāti nav, tad pēc vēlākas asins analīžu pārbaudes nu, sportisti var iekrist. Un šodien, kad visas robežas Eiropas Savienībā ir brīvas, ļoti daudz ir nelegālu produktu apritē. Es gribētu pateikt, ka apmēram 50% ir tumšie produkti, par kuriem mēs nezinām, kas tajos ir iekšā. Tāpēc lūdzu vienmēr jautājiet pēc šiem certifikātiem un jautājiet, vai produkts ir reģistrēts Latvijā. Skaidrs. Klubu, atnāk klubu pie jums, vai tas ir hokeja klubs vai basketbola klubs, vai tas piedāvājuma klāsts, ko viņi prasa, ir būtiski atšķirās, vai tomēr aptāri visi iet uz vienu mēķi? Katram sporta veidam ir mazliet savādāk specifika, varbūt futbolām un basketbolām ir līdzīgs, bet jā. Ņemsim basketbolu. Jā, basketbols ir sporta veids, kurām nu, ir teiksim, gan gatavošanās, gan spēļu laiks. Gatavošanās process atšķirās no spēļu procesa, jo tad daudz sportisti arī pavada laiku svardzālēs, dzenot spēka treniņu, bet tad, kad notiek spēles, tad ir vairāk uz aerobām slodzēm un uz izturību. Un katrā šajā
periodā ir tomēr uzturs, kur viņi lieto, ir savādāks. Uh-huh. Nu, kā pieņemsim atšķirās bundžas? Viens ir, kad mēs sākam sezonu, kačājamies visi, otrs ir, kad ir spēles. Kam tiek pievērsta uzmanība vairāk, kad mēs kačājamies tur muskuļi un tā to pastāstīt? Gatavošanās laikā, kad sportisti daudz laika pavada trenažieru zālēs, viņi atjaunošanās procesā lieto ohidrāta proteīns. Tas ir pēc smaga spēka treniņa, lai organisms atjaunot gan iztērētos ohidrātus, gan arī pabarot muskuļus ar proteīnu un papildus uzņemt iztērētos minerālu vielas un papildus arī vitamīns. Tiek lietots arī tāds produkts kā kreatīns, kas palīdz saīsināt atjaunošanās laika organismam. Gan vienā posmā, gan tas ir gan svarzālē, gan jau basketbola laukumā sportisti noteikti lieto ohidrātu dzēriens, kur ir papildināta ar vitamīniem un minerāliem, jo svīšanas procesā sportisti ļoti daudz zaudē minerālu vielas, kuru neatjaunošana var novest par nopietnām traumām. Tā kā arī viss ir saistīts ar traumām. Jā. Cilvēks, kurš nedodarbojas ar sportu, varbūt skatās tagad, un viņš izdomā, ka ēd tikai marinēts gurķīšus un tā tālāk visas lietas, bet nekādas vitamīnas nedzer. Ir nepieciešami papildus vai tomēr var iztikt, ja ir no vasaras iekrā? Nu, protams, vislabākie produkti ir dabīgie produkti, ko mēs varam vasaras laikā uzkrāt, bet tāpat tās gan burkāni, gan kāpostu rezerves, svaigu rezerves, visu ziemas laiku mums nepietiks. Un sevišķi tad, kad ir drūmais ziemas laiks, kad ir mitrums, kad ir augstums, mums tomēr jāparūpējas par sevi un vismaz C vitamīns un A un B vitamīni ir pietiekamā daudzumā jāuzņem ar uztur bagātinātājiem arī tiem cilvēkiem, kas varbūt nopietni nenodarbojas ar sportu. Jūs pats arī lietojat kaut ko? Lietoju, jā. Uz zāles staigā 3 reizes nedēļā nedaudz proteīna un minerālu sājus treniņu laikā dzerot šķidra veidā. Pats arī varat pateikt, kad ir iedzerts vai nav iedzerts, jūtu atšķirību treniņā? Patiesībā jūti sevišķi pēc treniņa, jo pēc treniņa nav tāds nogurums, un vienmēr otrajā stundā pēc treniņa ir tā, ka gribas ēst. Nu, tad ir labāk izdzert kādu proteīnu kokteilu, nevis ļauties kārdinājumam, aiziet te patās blakas kafejnīcā un apēst kādu pankūku. Tas noteikti būs daudz veselīgāk. Alerģijas ir sportistiem, katram tās var būt dažādākas, bet nu, visbiežākā ir alerģija no B grupas vitamīniem. Kad ir rodas neliela izsituma, tas var ar laiku pāriet, bet ir arī cilvēki, kuriem tas ar laiku nepāriet. Ir arī sportisti, kuriem ir ne tikai sportisti, ja kurš cilvēks, kuram ir nepanesamība pret piena taukiem, pret laktozu. Tādā gadījumā mums ir produkti, ko mēs varam ieteikt, kuros nav šī laktoza iekšā. Mēs sadarbojamies ar tādām komandām kā Barons, Vefs, TT Rīga, Dinamo Rīga. Mēs apgādājam visas basketbola savienības Latvijas basketbola izlases. Un ļoti liels mūsu klients ir arī visa Latvijas olimpiskā vienība, visa Latvijas top atlēti. Tā kā jums uzticās? Mums uzticās.